Sveicināti, godātie skatītāji, jūsu uzmanībai dienas ziņas un tālāk par sekojošo. Latvija un Tadžikistāna sadarbosies turismu jomā. Šonedēļ ir reģistrēta augstākā saules ultravioletā radiācija pēdējos divos gados. Drīzumā varētu tikt pacelta minimālā alga. Par šo un citu tūdaļ arī plašāk. Šodien valsts prezidenta Andra Bērziņa oficiālās vizītes laikā ekonomikas ministrs Vjačeslavs Dombrovskis parakstīs Latvijas valdības un Tadžikistānas valdības nolīgumu par sadarbību turisma jomā, kas kļūs par pamata dokumentu sadarbības veicināšanai. Nozīmīgākās Latvijas eksporta preču grupas uz Tadžikistānu ir ķīmiskās rūpniecības produkcija, tātad medikamenti, koksne un tās izstrādājumi, transporta līdzekļi, pārtikas rūpniecības preces, mašīnas, mehānismi un elektriskās iekārtas. Un tieši tāpēc līdz ar līgumu parakstīšanu pavērsies daudz plašākas iespējas abu valstu savstarpējās sadarbības veicināšanā un tiks dots lielāks ieguldījums abu valstu ekonomiskajā, kultūras un sociālajā dzīvē. Saistībā ar plānāku ozonu slāni vakar Rucavā ultravioletās radiācijas indeksa maksimālā vērtība sasniedza 7,4 punktus, kas ir līdz šim augstākā atzīme, kāda reģistrēta šogad. Kā zināms, plāns ozona slānis un paaugstināts ultravioletais starojums saglabāsies arī šodien un rīt, un tāpēc atgādinām, ka saulainas dienas vidū dodoties ārā ir vēlams valkāt galvas segu, saules brilles, aizsargājošu gaišas krāsas apģērbu, ja teicams uzturēties ēnā, vai izmantot saules sargu un noteikti lietot saules aizsargkrēmu. Valdības vadītāja Laimdota Straujuma norāda, ka nākamās valdības laikā varētu tikt pacelta minimālā alga. Šīs algu izmaiņas tiktu iestrādātas nākamā gada budžetā. Premjera gan neatklāja, kāds varētu būt pieaugums, lai gan atzina, ka par to ir runāts, atklājot, ka runa ir par dažiem vai vairākiem desmitiem eiro. Lai ierobežotu izvairīšanos no nodokļu nomaksas un pretlikumīgā veidā iegūtu finanšu līdzekļu legalizēšanas, korupcijas novēršanas un apkarošanas birojs uzskata, ka ir nepieciešams izvērtēt nepieciešamību iegūt sākotnējo informāciju par visiem gūtajiem ienākumiem no nodokļu maksājumiem, ieviešot vispārējo ikgadējo ienākumu deklarēšanas sistēmu. Tāpat Knābi ir norādījis, ka būtu nepieciešams izvērtēt iespēju Latvijā ieviest Eiropas Savienības valstīs izmantotās nodokļu nomaksas uzraudzības procedūras, kā arī paredzot pierādījumu nastas par ienākumu pietiekamību pārnešanu no valsts uz privātu personu. Šo ceturtdienu no 16. Līdz 18. Ikvienam ir iespēja apmeklēt semināru, gatavojoties atvaļinājumam, jeb kā ceļot droši Eiropas Savienības mājā un saņemt atbildes uz būtiskiem jautājumiem par ceļošanu ārpus Latvijas. Seminārā varēsiet uzzināt, kādi personas dokumenti ir nepieciešami, lai dotos uz ārzemēm, kā nokārtot vīzas, kā rīkoties ārkārtas situācijās ceļojuma laikā, tas, protams, it kā daudziem zināms, un kā nepieciešams gadījumā saņemt arī konsulāro palīdzību. Un šīs pasākums ir, protams, bez maksas. Bet tālāk mēs pievēršamies notikumiem citviet pasaulē. Jā, pensionātais inženieris Bruce Campbells Oregonas štatā ASV izdomājis interesantu veidu, kā savu laiku nokalpojušo Boeing 727 paglābt no nonākšanas metālūžņos. Vīrietis lidmašīna pārveidojas dzīvojumā mājā. Vīriešu māja atrodas dziļi mežā un 64 gadus vecais vīrietis tur dzīvo jau vairākus gadus. Lidmašīna ir aprīkota ar elektrību, tajā ir ūdens un arī dzen kanalizācijas sistēma. Un lūk, Apollo TVnet mājas lapā ir arī bildes. Lūk, šādi izskatās vīriešu māja. Nu, jāsaka, ka diezgan interesanti tas izskatās, ka vienkārši meža vidū stāv Boeing 727 lidmašīna, kurā dzīvo kāds vīrietis, bet nu izskatās, ka viņam tur ir diezgan ērti, lūk, gan veļas mašīna, gan izlietni, arī dzen atpūtas telpa noteikti pilotu kabīnē. Nu, un diezgan izskatās, ka vīrietis ir apmierināts ar šo dzīvi. Patiesībā, nu noteikti jau, ka nav jau tur nemaz tik slikti, jo Boeing 727 lidmašīna noteikti ir pietiekami liela, lai tā izskatītos vismaz kvadratūras ziņā pēc tādas kārtīgas savrupmājas. Bet Ziemeļīrijas nacionālās loterijas rīkotāji joprojām meklē laimētāju, kas pērnā gada decembrī vinnēja aptuveni 144 tūkstošus eiro. Loterijas rīkotāji atzīmējuši, ka laimīgajiem spēlētājiem atlikusi vēl tikai nedēļu, lai pieteiktos balvai, tāpēc viņš aicinājis visus, kas piedalījušies loterijā, pārbaudīt savus loterijas biļetes un iespējams kādam sapņi beidzot pārvērtīsies par realitāti.
Gadījumā, ja laimīgās biļetes īpašnieks neatradīsies, nauda tikšot novirzīta Nacionālās loterijas rīkoto projektu finansēšanai visā Lielbritānijā. Nu, tad lūk arī es varētu ieteikt visiem latviešiem, kas varbūt pērnā gada decembrī bija Ziemeļīrijā un iegādājās loterijas biļeti, nu, pārbaudiet varbūt vēlreiz un varbūt tieši kāds no Latvijas ir laimējis šos 144 tūkstošus eiro. Tikmēr Krievijā. Krievijas komunistiskās partijas līderis Genādijs Zjuganovs izteicis ierosinājumu sarīkot Sankt Peterburgā referendumu jautājumā par iespēju pārdēvēt šo pilsētu par Ļeņingradu, kā to sauca padomju laikos. Nesen Krievijas medijos parādījās informācija par vēl vienu gadījumu, kad kādu pilsētu grib pārdēvēt, ziņojumā teikts, ka Volgogradu varētu tikt atkal pārdēvēt par Staļingradu. Ar tādu lūgumu pie prezidenta Vladimira Putina esot vērsies kāds kara veterāns un Putins atbildējis, ka ir pieļaujama šāda iespēja un varot tikt rīkots reģionālais referendums. Jā, nu, manuprāt, šādas lietas var notikt tikai un vienīgi Krievijā. Bet Japānas autobūsu kompānija Nissan Motor ir prezentējis otru tās elektrisko automašīnu, tādējādi turpinot izvērst darbību vidēji draudzīgu transportlīdzekļu nozarē, neskatoties uz vāju tirdzniecības apjomu. Uzņēmums norāda, ka mikroautobuss ENV200 ar pilnībā uzlādātiem akumulatoriem var nobraukt 190 km. Jaunais elektroautomobīls, kas tiek piedāvāts ar 5 vai 7 sēdvietām, tirdzniecībā atsevišķās Eiropas valstīs nonāks pirms oktobra un tā sākuma cena būs aptuveni 28 tūkstoši eiro. Paldies šim brīdim par jaunumiem ārpus Latvijas, tas arī viss. Arī īsumā ziņās tas šobrīd ir viss, bet jau pēc maza brītiņa vairāk uzzināsim par laika apstākļiem Latvijā un valsts galvaspilsētā, kā arī ieskatīsimies sporta aktualitātēs un studijā sarunāsimies ar jauno Saeimas deputātu Māri Kučinski. Tas pēc brīža. Pienācis laiks ieskatīties, kādu laikapstākļu mūs sagaida šajā dienā un šajā vakarā. Kā vēst mājaslapa www.meteosapnis.lv, tad visu Latvijas teritoriju šajā dienā klās mainīgs mākoņu daudzums. Šur tur spīdēs saule, šur tur būs mākoņi. Kas attiecās uz gaisa temperatūrām, tad Rīgā šodien gaisa temperatūra varētu pakāpties līdz plus 22 grādiem. Valsts kontinentālajā daļā tie būs plus 25, plus 26 grādi, Kurzemes piekrastē tikai plus 19, plus 21 grāds. Pēc aptuveni 2-3-4 stundām varētu palielināties arī vēja ātrums, kas brāzmās varētu sasniegt pat 15 metrus sekundē no ziemeļu rietumu puses. Tas gan vairāk valsts vidusdaļā, arī dzen tajā skaitā Rīgā. Paskatīsimies, vai mums šodien būs nokrišņi. Nokrišņu karta mums rāda to, ka tuvākajās stundās ap pulksten 3 dienā valsts austrumu daļā un Alūksnē, arī dzen Latgalē un Alūksnes daļā varētu būt diezgan pamatīgi nokrišņi lietus formā, tā kā cilvēki, ja jums Latgalē vai Alūksnē ir kāda šodien darīšana vai arī visi skatītāji, kas tur dzīvo, noteikti paņemiet līdzi lietussargus, ja jums ir ieplānot kāda aktivitāte ārpus mājām. Tas šim brīdim par laikapstākļiem arī viss. Bet mēs to daļu paskatīsimies ārā pa logu un pavērosim, kāds laiks tieši šobrīd ir mūsu valsts galvaspilsētā. Sveicieni visiem, kas pie televīzijas ekrāniem. Tad šobrīd mēs atrodamies tepat Rīgas ielās izskrējuši ātri ārā no konferences, kur ārkārtīgi interesanti, kurai varēsiet turpināt sekot līdzi. Bet tagad īsti par laikapstākļiem. Tad virs Rīgas mākoņu daudzums gan ir mainīgs. Ik pa brīdim tie savelgas diezgan biezā mākoņu segā, bet ik pa brīdim tomēr izsprauc cauri arī kāds saules stars, kurš patiesībā gaisu ir iesildījis diezgan patīkamā temperatūrā un šobrīd Rīgā ir plus 22 grādi. Bet, protams, dienu aizvedām arī ar vēju. Šodien tas gan ir spēcīgāks nekā vakar un pūš no ziemeļu rietumiem vidēji ar ātrumu 8 metri sekundē. Bet labā ziņa vien ir tā, ka šodien laika tips otrais un tas, protams, ir labvēlīgs. Atliek vien jums novēlēt doties ārā šodien pusdienas laikā baudīt silto laiku, jo, kā zināms, tad brīvdienās gan sinoptiķi sola diezgan vēsu un drēgnu laiku. Netipiski jūnijam gaiss būs gana vēss un aptuvenā temperatūra būs 10-12 grādi. Lai jums izdosies un skaista šī diena un tiekamies ar jums jau vēlāk. Godātie skatītāji, šobrīd dienas ziņas studijā ir Lielo pilsētu asociācijas izpilddirektors un arī nu pat kā ievēlētais jaunais pie Saeimas pienākumu pildīšanas stājušais deputāts Māris Kučinskis. Labdien! Labdien!
Tātad no sākuma bija tāda situācija, ka jūs it kā nemaz nebūtu gribējusiet uz Saeimu, un tomēr beigās nolēmāt, ka tā kā dosieties un pildīsiet Saeimas deputāta pienākumus. Kas bija tas izšķirīgais, kādēļ jūs savus domas mainījāt no sākotnējām emocijām? Jā, nu, vienreiz es jau tā kā no šīs iespējas atteicos, bet tas jau bija kaut kā laiciņu iepriekš, un šoreiz emocijas arī teica nē, bet pēc tam, godīgi sakot, man uzrunāja arī pašu mēri pilsēti, vai es esmu kārtīgi padomājis par to, ka patiesībā šoreiz tas, kas citreiz būtu iemesls neiet, tas ir ļoti maz laika, šobrīd varbūt ir iespēja iet, tieši aiz tā iemesla, ka, ja būtu runa par kādiem 4 gadiem par jaunu sasaukumu, tad, laikam, to fiziski apvienot nav iespējams. Vienkārši tā darba būtu pārāk daudz, lai kvalitatīvi abas veiktu. Šobrīd, ņemot vērā situāciju un arī vēl to, ka Saeimā ir ārkārtīgi daudz iestrēguši arī likuma projektu, kas būtu ļoti svarīgi, lai tiktu pieņemts. Domāju, tas ir viss pašvaldība iedzīvotāju interesēs. Savukārt valdībā šobrīd tā kā darbs ir drusiņi apstājies, priekšvēlēšana gaisotnē netiek ražots vairāk jaudas, jo tā faktiski lielo pilsētu ikdienu piedalīties visās šajās aktivitātēs. Tad šis lēmums arī tika pieņemts, un es ceru, ka es tikšu ar to galā šobrīd veiksmīgi abās vietās, jo likumdošana to atļauj. Jā, nu tieši par to arī bija mans nākamais jautājums, ka gribēju teikt, ka Lielo pilsētu asociācijā jūsu darbam nav pielikts punkts, bet tikai tāds komatiņš, jo jūs savienosiet šos abus darbus. Kādi svarīgi varbūt šobrīd jūs pieminējāt likuma projektu atrodas Saeimā, kas varētu skart Lielo pilsētu nu, un arī pašvaldību? Ar lielās pilsētas tas skar arī iedzīvotājs. Un patiesībā bija arī, varbūt iepriekšējos gadus, šos pēdējos bija, mums bija zinām arī, es domāju, panākumu darbā, un tas saistās arī ar to, ka tāda ir arī pārliecība par Latvijas tālāko attīstību, par to šo pilsētu vadošo lomu. Ar mums saistītie likumprojekti, protams, ka šobrīd vissvarīgākais ir jaunais programmēšanas periods Eiropas struktūra fondu atbalstam. Ne jau tāpēc, ka tagad pilsētas nezinu, kur likt naudu un vienkārši gribētu vairāk iegūt, bet ir ārkārtīgi svarīgi, lai ņemt vērā tās kļūdas iepriekšējā periodā par vienu otru bezmērķīgu objektu. Un šobrīd mums ir ļoti produktīvs kopdarbs ar Finansu ministriju, ar Reģionālo ministriju, lai mēs iespējām loģiski noteikt tos plānu punktus, kas nākotnē pēc tam tiktu izpildīt. Mums ir iestrēguši atsevišķi likuma projekti, kas nosaka nākoti administratīvām teritorijām, kas nozīmē, uz kurien virzīsies pašvaldības nākotnē. Mums ir ārkārtīgi svarīgs un vajadzīgs atkrituma apsaimniekošanas likums, kur, diemžēl, iekavējās ļoti daudz, starp citu, aktivitātes dēļ kontaktiem ar Sprūģu kungu, ar kādreizējo varām ministru, kur faktiski 2 gadus nostāvēja darbi, kas loģiskam vajadzēja iet uz priekšu. Vairāk ar dzīvokļiem saistīti likumi, un tāpēc šobrīd arī esmu Valsts pārvaldes un pašvaldību komisijā, un domāju, ka vismaz pozitīvi ietekmēš, jo, redzat, pienāk vēlēšanas, un tad tiek novilkt tāda zinām svītra, un jaunais sasaukums pirmkārt viņam ir jāiešūpojas kaut kāds laiks, tur varētu būt jauna deputāta atkal. Otrs, ka tad notiek pārbalsošana vai vispār skatīt tos likumus, kuri mums varbūt visiem ir svarīgi, bet tad vēl tiek mēnešiem apskatīt, vai viņi vispār virzīt uz priekšu vai jāsāk procesu no sākuma. Jā, man šķiet, pārskatot internetā, kas ir pēdējā laikā par Lielo pilsētu asociāciju rakstīts, un kaut kur pamanīja kādu atsauci, ka Lielo pilsētu asociācija būtībā Latvijas lielās pilsētas varētu būt līderi Latvijas ekonomikas attīstībai. Kā jūs raugaties uz? Tā varētu būt? Tā arī ir, un faktiski jau tas kaut kā notiek visā Eiropā un visā pasaulē uz to tiek likts liels akcents, jo šis pilsētu potenciāls ir jāpiepilda un jāizmanto. Jāizmanto kaut vai arī priekš tiem pašiem laukiem, priekš tam, lai radītu darbvietas, ja runā par... Nu, daudz mums ir šobrīd ļoti neproduktīvu diskusiju par to, kuram
tiek atbalsts, kurām netiek atbalsts, bet viens ir jautājums, uz kurien ies uzņēmējs. Un ja mēs gribām šobrīd un izvirzām, ka pirmais katram cilvēkam ir darbs, lai viņš varētu pabarot savu ģimeni, justies stabils, tad uzņēmēja atbilde ir pilsētas. Un savukārt, ja mēs nestiprināsim šo saikni, nebalstīsim Latvijas vēl tos centrus arī ārpus Rīgas, tad ir tāds risks, ka visa koncentrācija notiks tikai Rīgā. Mēs varbūt ar to arī kaut kādā ziņā lepojamies un izceļamies, ka mums šobrīd ir izdevies sabalansēt gan Rīgas intereses, gan nenoliedzot arī Rīgu, tai pašā laikā ar Rīgas atbalstu un akceptu tiek stiprināti tie lielie centri, kas ir palikuši, jo ir tāds patika uzņēmēja biķi, kādreizējais teiciens, ja mēs pazaudēsim šo bastionu, kas mums vēl lielās pilsētas, mēs varam riskēt, raudot un gaidot kaut kādas brīnumus, ka mēs pazaudējam visu reģionu. Jā, vai tā var, teiksim, teikt cilvēkam no malas, ka Lielo pilsētu asociācijā Rīga ir kaut kāda tāda īpaša vieta vai, nu, teiksim, attieksme, kaut vai tikai kā valsts galvaspilsētē, bet arī citādā ziņā. Tā. Domāju, ka pilnīgi noteikti, un viens ir arī tas, ka mēs esam kā paraugs deviņas pilsētas, kas ir Latvijā ieskaitot Rīgu, kurā spējuši sabalansēt šīs te intereses. Rīga jau nekad neizstājās no Lielo pilsētu asociācijas un nekonfliktēja ar pilsētām, jo ir jautājumi, kurā Rīgā gluži loģiski piekāpjas citām pilsētām, saprotot to lomu, un ir arī tas, ka lielās pilsētas citas respektē Rīgu, jo man visdziļākā pārliecība, ja nebūtu Rīga, kā darba devējs tieši šeit, mūsu izbraucēju uz īriju būtu nesalīdzinām vairāk. Jā, runājot par Eiropas Savienības dažādu fondu apgūšanu tieši Lielo pilsētu asociācijas projektu virzienā, var teikt, ka viss notiek normāli, viss tiek apgūts, tā kā vajag vai par maz? Pamazs vienmēr, protams, ir, jo vienmēr gribētos attīstībā katrai pašvaldībai ieguldīt vairāk, bet kā viens no pierādījumiem, kad Latvija dodas uz Briselu vai citur prezentēt savus panākumus šajā plānošanas periodā, kur ir vairāk redzams, tas izrādās, tas tiešām ir pilsētās. Tad šī pilsēta vidas nauda, ko atbalstam ieguldīja valsts no Eiropas struktūra fondiem, ir pārvērtušas pilsētas līdz nepazīšanai. Šobrīd mums ir otrais solis jāveic. Tas nozīmē, ka mēs esam pieņēmuši gan Briseles, gan vispārējo uzstādījumu, ka nauda vairs netiks pilnīgi visur, kur gribi tur ieguldīt, bet šobrīd tā koncentrācija, kas pilsētām ir vajadzīga, tieši darba vietu radīšanai, tieši uzņēmēja darbības vides. Mēs šobrīd strādājam, lai tā programma būtu ļoti iedzīga. Pilsēta kopā ar uzņēmējiem izveido šos parkus, kurā rodas jauna uzņēmuma. Un otrs nosacījums, protams, arī vide, kas ir viss apkārt. Kā piemēram, protams, arī katrai pilsētā ir savu stratēģiju. Kaut to neprasīt likums, katrai pilsētai, kas sevi ciena, ir zinām nākotni. Es varētu minēt kā piemērs, ka šajā periodā noteikti aizies. Es domāju, ka savus nākotnes sapņus kaut kādā mērā īstenos gan Jūrmalu kurortoloģijā, lai atgrieztos, kur atbalsts tiek plānots. Liepājai arī īpaši pēc metalurga ir ļoti svarīga šo spēku likšana arī citās nozarēs. Arī Liepājā, es domāju, atzīmes kurortoloģija ar pavisam jaunu paņēmienu. Tie ir tādi jauna specifika. Tās pilsētas, kur ir rūpniecības potenciāls, nu, teiksim, tāds pozitīvs piemērs ir Jelgava un man jāsaka gandrīz vai tūlīt paldies par šo ieskatu savos darbos un, teiksim, kas jūs sagaida nākotnē un kā es saprotu, ka Saeimas deputāta darbs tikai palīdzēs, lai veicinātu Latvijas Lielo pilsētu līderību valsts ekonomikā nozīmību arī, teiksim, starptautiski, vai ne? Tā var teikt. Tas ir tikai normāli. Jā, un tāpēc novēlot veiksmi, vēlreiz sirsnīgs paldies par atnākšanu pie mums uz dienas ziņām. Paldies. Bet mēs, godātie skatītāji, metamies lasām pauzē un dodamies uz izdevniecību Jānis Roze. Jāņa Rozes grāmatnīca piedāvā.
Ar Eiropas komisijas atbalstu Jāņa Rozes apgāds izdevis izcilā somu klasiķa Mika Valtāri romānu Turms nemirstīgais. Romāns Turms nemirstīgais lasītāji aizved uz noslēpumaino etrusku kultūru. Galvenais varonis Turms atradenis lūko izzināt savas saknes. Ceļš savas patības izzināšanā ir garš, zaudējumiem un ieguvumiem pilns, apjaušot patiesību par savu īsteno izcelsmi un misiju. Turms nemirstīgais tiek uzskatīts par mistiskāko Valtāri romānu, to caurvī ideja par cilvēku izredzēm uz dievišķo nemirstību. Tā kā romāna rakstīšanas laikā par etrusku kultūru bija zināms vēl ļoti maz, Valtāri izpētīja visus pieejamos muzeja materiālus un arheoloģisko izrakumu atradumus, kā arī pusotru mēnešu nodzīvoja Orvieto un lika lietā savu fantāziju. Autors lieliski pārzinājis vidusjūras pasauli Grieķiju, Sicīliju, Romu un Etrūriju. Romāns ir pārpilns ar dažādu tautu un cilšu un neskaitāmu ticību un ieražu aprakstiem. Šo un vēl citas grāmatas meklējiet visās Jāņa Rozes grāmatnīcās. Nekas. Tātad, lai iegūtu balvu no izdevniecības Jānis Roze un saņemtu kādu patīkamu pārsteigumu, jums godātais skatītāji ir pareizi jāatbild tikai uz vienu jautājumu. Kas ir Mika Valtāri romāna Turms nemirstīgais oriģinālais rakstīšanas veids un no kādas valodas tad ir tulkot šī grāmata un lasām pauzes jautājumus. Jūs droši varat meklēt mūsu Twitter kontā Rīga TV 24 un, kā es teicu, pareizās atbildes autors saņems balvu no izdevniecības Jānis Roze. Bet uz iepriekšējās lasām pauzes jautājumu pareizi ir atbildējusi mūsu sekotāja Inese Bondare un viņa saņems balvu no izdevniecības Jānis Roze un viņa pareizi ir teikusi un rakstījusi, ka velo maršruts Eiro Velo 13 un Latvijas 6 iet cauri Vidzemei. Apsveicam Ines Bondar, bet tālāk mēs pievēršamies skaistajai sporta pasaulē. Jā, es jautājums nekādu šobrīd jums gan skatītāji neuzdošu, bet piedāvāju jums noklausīties informāciju par to, kas tad īsti jauns noticis sporta pasaulē. Latvijas labākais tenisists Arnas Gulbis Londonas ATP World Tour 250 sērijas turnīru uzsāks ar otrās kārtas cīņu pret francūzi Keniju de Šeperu. Francūzi šogad uzvarēs 4 no 12 ATP līmeņa mačiem, bet Challenger turnīros izcīnīs vienu titulu un vēl vienu reizi ticis līdz finālam. De Šepers un Gulbis līdz šim savā starpā nav tikušies. Viņu savstarpējā cīņa notiks rīt. Tāpat Gulbis pārējā ar Ukrainu Aleksandru Dolgopolovu pieteicies dubultspēļu turnīrā, kurā pirmajā kārtā viņi spēkosies ar Somu Jarko Niemenenu un Žilu Simonu no Francijas. Šī cīņa notiks jau šodien, pulksten 18.30 pēc Latvijas laika. Bet šonakt tika aizvadīta Nacionālās hokeja līgas finālsērijas starp Los Angeles Kings un New York Rangers trešā finālspēle. Skatāmies video. Patiesībā jau pašā spēles sākumā Los Angeles Kings vārdsargs Jonathans Quicks parādīja saviem pretiniekiem, ka nekāda joka spēle šodien nebūs. Lūk, kā Quicks atvairīja diezgan besarīgā situācijā Mika Zuccarello sitienu no vārtu priekšas. Un tad Los Angeles Kings deva pretestību. Pēc Justin Williams piespēles izcēlās Jeffs Carters, lūk, ar tālsitienu, patiesībā tas bija pēdējās sekundes pirmajā trešdaļā. Pēc tam otrās trešdaļas laikā Mike Mazins izpildīja tiešām, es atnoju, Jake Mazins izpildīja metienu no zilās līnijas. Un tad jau otrā perioda beigu daļā Mike Richards no vārtu priekšas palielināja rezultātu starpību līdz 3-0 un šādi spēle arī noslēdzās. Kings vārdsargs Jonathans Quicks šajā spēlē atvairīja 32 metienus, kamēr Rangers vārdsargam Henrikam Lundqvistam, nu diena šī nebija laimīgā diena, no 15 metieniem viņš bija spējīgs atvairīt tikai 12. Līdz ar to sērijā līdz 4 uzvarām rezultāts kļuvis 3-0 Kings labā. Komandas 4. Cīņa, kas var kļūt arī par pēdējo sērijā, trešdien notiks atkal New Yorkā. Līdz šim, starp citu, vienīgo sekmīgo atspēlēšanos no nunākšanas iedzinējos ar 0-3 Stanley Cup finālsērija vēsturē, pirms gandrīz 62 gadiem īstenojusi Toronto vienība Maple Leafs, līdz ar to mēs varam tikai secināt, kādas ir New York Rangers iespējas atspēlēties šajā finālsērijā.
Bet Beļģijas braucēja Jan Hendriks un latviešu kantētāja Elvija Mucinieka ekipāža vakar Francijā izcīnīja trešo vietu pasaules čempionāta motokrosā Blakusvāģiem 5. Posmā. Tikmēr Nīderlandes braucēja Etjēna Baks un latviešu kantētāja Kaspars Stupeļa ekipāža posmu noslēdza 4. Vietā. Viņi pirmajā braucienā bija otrie, bet otrajā braucienā bija spiests samierināties ar 5. Pozīciju. Pasaules čempionāta kopvērtējumā līderi ar 174 punktiem ir Adriansen ekipāža, bet Hendriks Mucinieks ar 150 punktiem ir otrie. Savukārt Stupeļa kantētāja ekipāža izcīnījusi 146 punktus, kas ļauj ieņemt 4. Vietu. Paldies šim brīdim par jaunumiem sporta pasaulē, tas arī viss par jaunāko ziņošu jau 4:00. Tas šobrīd arī dienas ziņās viss. Paldies, ka bijāt kopā ar mums. Lai jums jauka pēcpusdiena. Tieši tā, visu labu!